Šoreiz mums vēl nav zelts, toties mums ir rubīns. Un tik daudz smaidīgu seju un laimīgu cilvēku un sarkanu, baltu sarkano karogu Rīgas centra šķiet, nu, ja tā var salīdzināt, nebija pieredzējis kopš neatkarības atgūšanas. Pēc policijas aplēsējuma aptuveni 30 tūkstoši cilvēku šodien bija pulcējušies Rīgas centrā, lai pasacītu lielu skaļu kārtīgu paldies mūsu hokeja varoņiem un kopā ar viņiem par bronzas godalgām priecājās arī mūsu korespondents Ģirds Svirbulis. Hokejisti droši vien vēl sēdēja lidmašīnā no Tamperes, kad Rīgas ielās uz brīvības laukumu jau plūda nebeidzama ļaužas traume, lai viņus godam sagaidītu. Jo mirklis patiešām vēsturisks, aizēnojot arī 2000. Gadā izcīnīto uzvaru pār Krieviju ar 3-2. Kādas emocijas, kādas atmiņas šajā pašā vietā 2000. Gadā svinējām? Šajā pat pašā kreklā vēl kā apreibis no uzvaras studentiņu šeit svinēja uzvaru pār Krieviju, tam ir arī pierādījums Panorāmas arhīvos. Kā jums šķiet, puiši, kas latviešiem šodien ļauj uzvarēt? Komandas spēle, spēks, un mēs esam tāpat labākie pa krieviem. Mēs zinājām ar plus viens! Jā! Par šiem 23 gadiem krēklis ir kļuvis nedaudz šaurāks, un arī Latvijas izlasei tikai ar iekļūšanu ceturtdaļa finālā kļuvis par šauru. Tādēļ šodien svinām bronzu! Brīvības laukumā, Pastaikalnā, tuvējos parkos un ieliņās šķiet adatai nav kur nokrist, sanākuši vairāki 10 000 cilvēku, mobīlie sakari no pārslodes nedarbojas. Latvija! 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 Un labi vien ir, ka laukumā pie brīvības piemineka nav jumta, jo hokejistiem ierodoties, tas no gavilēm būtu aizlidojis pa gaisu. Vislielākās ovācijas, protams, Kristianam Rubīnam, kura divi gūtie vārti atnesa Latvijai fantastisko uzvaru cīņā pret ASV par bronzas medaļām. Tas ir fantastiski, ka mēs kopā varam kaut ko tādu piedzīvot. Tikai daži došiem teiks, nu tas jau jums paveicās tad, ka šogad nebija Krievija vai Baltkrievija. Nu, bet ASV Kanāda, tas noteikti nav arguments. Ar tādu sastāvu un atdevi mēs arī varētu vinnēt jebkuru pasaules komandu. Griba spēks, es domāju, un mana balss, nobļautā balss. Es iedoju balsi, jā. Tieši tā, malači mūsējā, malači. Un arī tie, kuri nevar atbalstīt ar balsi, dara to ar žestiem. Tiešām brīnišķīgi. Viss šis, kas ir, ko mums Latvijas komanda ir devusi. Ai, tiešām lieliski. Es nevaru aprakstīt pat emocijas. Vien čempionāts ir beidzies, kādas prognozes par nākamo? Nu, nākamais, protams, ir zelts. Uzvarēs. Uzvarēs. Jā. Šilus kā mūris vienmēr. Nākamgad noteikti, ka cīnīsies par zeltu, tad mēs braucam klātienē. Jā. Noteikti. Cik mēs esam daudzi, tāpēc mēs atbraucām, mēs esam ne no Rīgas un mēs speciāli braucām. Visvairāk braucu Kazahstānā, uz 7-0 vinējām pārprātas foršu spēle bija. Pret Ameriku, kad iesa tos vārtus trešos vietās, bet atspēlējās uzreiz un sapratām, ka vinēja. Visi bija savienojušies kopīgā dziesmā, kopībā spēkā, komanda, atbalsts, fani. Mēs tiešām esam maz, bet mēs esam ļoti, ļoti bagāti ar savu tautu un mums ir ļoti plaša dvēsele. Es skatījos pēdējo to spēli un es domāju, ārprāts, tik brutāli Amerikas komandas dalībnieks iesita jakami. Un es domāju, šausmas, es nespēju vairāk to skatīties, man jāiet dārzā strādāt. Un pēc kāda mirkļa es atgriezos un es jūtu būs un ir. Tas vakar no Tamperes atlidoja. Puikām par godu, jā, balss noklēgta. Cik mēs 6 spēles, 4 Latvijā, 2 Tamperē. Tāpēc balss nav galīgi, bet izbļāvām riktīgi. Fantastiski atmosfēra. Malači mūsējie, puiši. Nākamgad kāda medaļa būs? Zelts! Par zelta medaļām vēl būs jāpacīnās nākamajos čempionātos. Bet zelta vērtas emocijas jau tagad esam guvuši ilgam laikam. Ģirds Zvirbulis, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.